Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte. Ancīte? No. Un Madrī? No. Atnāciet uz virtuvi, lūdzu. Hari, nē. Es netaisīšu šodien pusdienas, tāpēc, ka man ir nenormāls stress, un es negribu vēl domāt tagad, kas man jādara virtuvē. Ejam uz virtuvi. Hari, es netaisīšu, es tev saku. Hari, nopietni, es arī nē. Hari, nu lūdzu, saproti, koncerti ir... Pieiet pie leduskapja. Es neiešu, un cīt, nē. Es varu pieiet. Pieiet pie leduskapja, bet nē, jātais ir. Nē, Hari. Man ir nenormāls satraukums, es netaisos tagad vēl domāt par to. Par ko tev satraukums? Par vārdiem un besī. Man vienmēr ir satraukums par dziesmas vārdiem, un es stresā mēdz aizmirst, un tāpēc es gribu tagad koncentrēties, klausīties dziesmu. Jo, Fari, kāpēc uztais šodien? Tā esam sestdien. Davai, mēs tā rīt uztaisiesim, davai, lūdzu, Hari. Tāpēc, kad koncertdienā toču nav baigi forši, tā vēl domāt par kaut ko. Jā. Jā, nē, nopietni. Mēs tev rīt uztaisīsim dubultā. Rītā jums citi taisīs. Nē, rīt jau, kāpēc tu liet tie, ka taisi rītā? Jā, bet jums rīt nāk ciemiņš un taisa. Bet mēs uztaisīsim pirmdienu. Hari, palaidies uzpīpēt. Lūdzu, šodien nevajag. Lūdzu, koncertdienā tiešām. Es padomāšu. Lūdzu, Hari. Es padomāšu. Jums ir jāizdomā, ko jūs taisīsiet. Jums būs vēl trešais palīgs Ruskis. Nu nē, nu Hari, nu come on! Ā, būs. Nu nē! Jā! Kāds, nu kāpēc? Nu Hari! Mēs uzbēsim zirņus, kukurūzu un keloksus. Es negribu koncertu dienā domāt vēl par kaut ko citu bez koncertu. Un bez savas dziesmas. Ko tad jūs darīsiet? Es mācīšos vārdus, klausīšos non-stopā savu dziesmu. Nē, tiešai tā nevar darīt. Mums vārdu! Jāsagrimējās, jāsakrāsojas un drēbi savu mēs nezinām. Es grimēju 18.00. Man mati vēl jāmazgā! Nu labi, es padomāšu. Padomā vēlreiz. Un tad, kad tu izdomā, tad vēlreiz padomā. Jā. Hari, man jautājums. Madrī un Anete, jums tomēr jāizdomā atrās pusdienas vai arī uzpērciet kādu citu, man pilnīgi vienalga, bet... Kāpēc tu tāds nāca? Kāpēc? Marta! Nu ko? No kā? Zirņus? Kellogu? Mīlu gan. Mīlī! Hari! Redziet, ziniet, kāpēc es šodien izvēlējos ņemt, bija doma no sākuma Ruski un Madrī, jo internetā raksta, ka viens visu laiku nīd par pīpēšanu, otrs nīd par internetu, un vienā nīdēšanā, un lai būtu kontrastiņš, es gribēju paņemt cilvēku, kurš otru sezonu nav mainījis sejas disēks, un visu laiku priecīgs, smaidīgs, un tāpēc sielu kā ne tikā trešo cilvēku. Un tagad tu visu mainījies. Un tagad es redzu, ka paskaties, kāda tā Anete arī ir. Bet tas ir vienkārši pilnīgā dupsī! Jā, tu esi kaka! Liela! Madrī, fiks pie katliem! Hari, paklausies! Tagad pulkstens ir viens, ja nopajām. Sabīnē mēģinājums sākās pusdivos. Tātad pa pusstundu visi iet ātrāk. Tas nozīmē, ka man mēģinājums būs pustrijos. Un man ir jānokoncentrējās mēģinājumam. Man ir jāatkārto dziesmas vārdu. Es nevaru to izdarīt stundas laikā. Vēl Mati jāizdā pakarsīgi man dari. Es zinu, man arī Mati jāmazgā. Nu, Hari, tas nav normāli. Labs. Turpinam nīdēt, aiziet viss pusdienas 13.30. Es negatavošu, es uzmetīšu tev visu čau. Madrī, ja tu uzmetīsi, būs riepes. Es tev metu, es te tikko uzmetu. Labi, redzēsim, kā tas beigsies. Sorry, man tev uzmest. Jebkurā gadījumā es 13.30 pusdienās gaidu trīs cilvēkus ātrās pusdienas. Izdomājiet kaut ko. Mēs nevaram tagad tev uzsmērēt kaut kāds maizītis? Nē. Nu, Kelloggs, negribi jogurtu? Nē. Nu, joptek! Tātad 13.30. Bet, pilni, zini, kas ir vispār, nav ko taisīt ēst. Mēs varam tev cīsiņus uzvārīt. Izdomājiet tā, lai man garšo. Tu domā tikai par savu vēderu, lai tev būtu pusdienas un nebūtu jāmaksē un jāiet kaut kur ēst taisīt. Nē, bet pirk. Labrīt, Anete! Nu, bet visi laukā! Tu nopiet? Nu, bet nu nē! Nē! Bet tas negrib. Nu,
Tev būs pusdienās klepu zāles. Ā, mums ir pommes frites. Pagaidi. Pelmaņi. Tas nav forši būt mums līdz pirmdienu taisīt. Vismaz varētu uztaisīt kaut kāds pusdienas. Tagad vienkārši jāsagrabina kaut kādi jau uzvārīti griķi un... Bļājums, kas vēl? Tev nav kaut kāda roltona kaut kur? Tur tā nav, ko mēs svārīsim. Tur jau tā lieta, kaut kāda cīsiņa un ņem Kelloggs ir jogurtu var iedot. Viss labajā. Atbalsta Rinugels Plus. Piedāvā OKarte.